Re, viss ēters ir te! Festivāla Čelo Cēsis atklāšanas koncerts izlaušanās jau šovakar, piektdien, 16. septembrī, un programma būs kā izlaušanās ārpus nospraustām žanru robežām. Rīgā pēc 8 gadiem atkal ir komponista Sergeja Prokofjeva, mazdēls Londonā dzīvojošais komponists, mūziķis un producents Gabriels Prokofjevs. Viņš kopā ar latviešu čelistu Valteru Pūci un Sinfonietu Rīgas stīgu ansambli atskaņos savu oriģinālu mūziku čelam, elektronikai un stīgu ansamblim. Mēģinājumu klausījās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Kamēr orķestra Sinfonieta Rīgas stīgu grupa un čelists Valters Pūci savus instrumentus sagatavo mēģinājumam, ar Gabrielu Prokofjevu, komponistu no Londonas, runājam par muzikālajām saitēm ar viņu vectēvu, slaveno komponistu Sergeju Prokofjevu. Nē, manos skaņdarbos nav vectēva mūzikas motīvi. Ja tev ir bijuši slaveni senči, tu vēlies attālināties no viņa paveiktā. Ja es kaut ko aizgūtu no vectēva mūzikas, man karjera beigtos. Es būtu maza Vadama Lēlīte. Esmu laimīgs, kad atrodu mūzikā savas tēmas. Es skaņu un izjūtas gūstu no ielas trokšņiem, no reālās pasaules. Šī ir mūzika gardēžiem ar pipariņu. Un tā, ka tur ir ļoti daudz interesantas lietas. Un man arī kā cilvēkam, kurš mēģina šo to rakstīt, šis ir ļoti iedvesmojoši un, teiksim, beats ir ļoti gaumīgs. Tieši mums kā akustiskai daļai tur arī ir ļoti daudz interesantas lietas, kuras līdz šim nebija darījis. Gabriels Prokofjevs kopā ar mūsu mūziķiem atklās festivālu Čelo Cēsis ar programmu Izlaušanās. Viņš kompozīcijās klasisko mūziku drosmīgi lauž un sintezē ar elektronisko mūziku. Dažādiem populāriem underground un veido savu skaņceliņu. Esmu komponists, kuram piemīt dubultā dzīve. Man patīk klasiskā mūzika ar tās tradīcijām un varenumu, bet kad bija jauns, iemīlējies elektroniskā mūzikā. Esmu šīs mūzikas liels fans. Kad bija jaunāks, spēlēju deju mūziku, esmu spēlējis bendos, naktsklubos un tagad šīs emocijas ieliek savās kompozīcijās. Arī klasiskā mūzika ir dejiska. Valsis, menuets, polka, polonēs, un es saņemu atpakaļ dejas enerģiju. Viņam ir arī līdzīgs uzskats, ka nav tā, ka akadēmiskā mūzika tas ir jau standartā, ka tas ir ļoti forši un tā, un teiksim, popmūzika tas ir kaut kas tāds zemāks. Bet ir vienkārši mūzika kā tāda, un varbūt ļoti laba akadēmiskā mūzika, un arī slikta, un tas pats ir ar popmūziku. Festivāla Čelo Cēsis atklāja 16. septembra vakarā ar koncertu Izlaušanās. Un saistoši ar oriģinālām idejām būs arī visa festivāla programma. Ilze Strenga, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.